pie brīvības pieminekļa. Starp cilvēku un viedokļu tūkstošiem pret leģionāru gājienu protestēja arī antinacisti. Starp sanākušajiem bija arī viens no Latvijas pret nacismu vērsto organizāciju līderiem – Jānis Kuzins. Jānis Kuzins, apvienības pret nacismu valdes loceklis, 28 gadi. Jūrmalas pilsētas domas deputāts, augstākā izglītība iegūta Maskavā, Latvijas neatkarīgo arodbiedrību padomas priekšsēdētājs. 10. Saimes vēlēšanās piedalījies no PCTVL sarakstā. Brīdī, kad vēl par gaidāmiem notikumiem liecināja tikai policistu simti un uzstādītās barjeras pie pieminekļa, Kuzins gluži tāpat kā leģionāri devās nolikt ziedus Latvijas svētākā brīvības simbola pakājē. Tiesa, citādāku iemeslu vadīts nekā pretinieki. Antinacisti, protestējot pret leģionāru gājienu, uzlika vainagu nacistu noziegumu upuriem. Mēs negribam Rīgas centrā, kas sēž pie brīvības pieminekļa, kuram nav nekāds sakars otro pasaules karu, redzēt neonacistu un Waffen-SS leģionu maršu. Es domāju, ka veterāniem ir tiesības pieminēt savus, tiksim, veterānus, teiksim, un cīņa biedrus, bet brīvības piemineklis un Rīgas centrs nav tā vieta, kur to darīt. Ir brāļu kapi, ir Lestenes kapi. Jānis Kuzins Latvijā ir zināma personība. Esot Jūrmalas domas deputāta krēslā, uz viņu kritušas aizdomas par interešu konfliktu, legālo narkotiku pirkšanu, vētrenu uzdzīvi, taču tikai pēdējos gados viņš arvien redzamāk sācis cīnīties antinacistu organizāciju rindās. Šāda nostāja viņā veidojusies jau sen. Nav tikai tā, ka, teiksim, es kaut kā vat tad iesaisties vienkārši tāpat. Tā ir manas ģimenes vēsturiskā pieredze, jo mans vectēvs tika, lai gan viņš bija latviets, aizsūtīts uz Salaspili ar visu ģimeni. Viņa rada daudz arī bija Daugavpils koncentrācijas nometnē. Cits vectēvs dienāja sarkanajā armijā. Latvietim Jānim Kuzinam 16. marts ir īpaši pilns darbu. Jau rīt agrumā viņš paspējas pabūt konferencē, sniegt vairākas intervijas medijiem, tad doties palīgā uzstādīt antinacistu protestu stendu. Nopietni jums tā gatavošanās. Nu, protams, improvizēs cietums būt. Es domāju, ka abi mani vectēvi darīja tieši tāpat. Tāpēc man nav par ko kaunēties, un es uzskatu, ka es esmu labs mazdēls viņiem, kad es protestēt pret šādiem maršiem. Kuzins, kurš sakās studējis vēsturi, uzskata, ka pie brīvības minekļa nav jāslavē neviena okupācijas vara. 9. maijā taču sarkana armieši Rīgas centrā nemaršē. Latvija iegūst negatīvu slavu pasaulē, svinot leģionāru dienu tik centrāli un atklāti. Kā patriots es varu pateikt, ka es neredzu nevienas okupācijas varas armijas maršus pie brīvības pieminekļa. Ne sarkano, ne Bruno, ne Waffen-SS leģiona, nekāda. Nav svarīgi, ka tie ir latvieši. Latvieši bet dažādās armijās, bet brīvības pieminekli nevaram kādai no šīm armijām. Kuzinam svētki esot arī 9. maijs. Tiesa, viņš atzīmē uzvaras dienu, kurā uzvarēja ne tikai sarkanā, bet arī rietumu valstu armijas. Dāvsaldnieks Andrejs Skangals, TV3 ziņas. Starp 16. marta gājiena dalībniekiem šodien, tāpat kā cits gads, varēja manīt arī kādu jaunu, bet dūšīgu vīrieti ar īsu matu griezumu. Ainis Sproids, kas ikdienā vada savu ražošanas uzņēmumu, nekad nav kautrējies no tā, ka ir pārliecināts latviešu nacionālists. Ainis Sproģis, vecums 33 gadi, izglītība nepabeigta augstākā, nodarbošanās uzņēmējs. Par Aiņu nacionālo stāju pārsteigumu paudus pat viņa māte. Tomēr viņš pats uzsver, ka jau skolas laikā aizrāvies ar vēsturi un arī dzimtas saknes ar latvietību liek lepoties. Leģionāru darba diena aizrīt pamatīgajās un diskusīgajās apmācībās. Vecis tēvs ir arī bijušais leģionārs. Olnīra, es zinu, ka noplējis arī Stagina bildi no pagasta mājā. Pateic, ka ar šo bildu var tikai rupsako dibeni noslaucīt, un par to viņa abadīs sēdēja Daugavpils gulbī šajā cietumā. Bet tur bija gurš stāsts, un es iespējams, ka no šiem stāstiem es arī smēlēju tādu iedvesmu pārliecību savu. Dzimts un audzis Jēkabpilī, bet kopš 16 gadu vecuma dzīvo Rīgā. Jau no bērna kājas viņš pieredzējis, ka latviešu un krievu tomēr katrs ir savā pusē, kaut vai spēlējot sētā futbolu. Toreiz varbūt nebija tāda naida, arī tagad man šī naida nav vienkārši, man ir šī pārliecība. Jā, protams, es esmu pagalvināt kāvies ar šiem krievu puišļiem, un tā nav bijis tās. Ja es domāju, ka jebkuram puiksim, vīrietim ir pienākums mums mūžā reizi izkauties, lai zinātu, kas tas ir, lai varētu sievieti aizstāvēt.
Piedalīties 16. marta pasākumos viņam ir goda lieta. Antifašistu pārmetums, ka leģionāru gājienā jauniešiem jaunu nevajadzētu iet, viņš uzskata par nonsensu. Tad jau būtībā mēs arī varam nesanēt 11. novembri un cik varbūt sanāk saules kauja. Ja būtībā tā ir mūsu vēsturiskā atmiņa, tas ir mūsu pienākums atcerēties vēsturi un atgūt godu šiem mūsu kritušajiem leģionāriem. Ainis ir bijis politiski aktīvs un darbojies labajā partijā Nacionālā spēka savienība, kas piedalījusies gan 16. marta pasākumos, gan protesta mītņos pie Krievijas vēstniecības. Savulaik viņa mājās pat veikts skratīšanas un acis iet uz tiesu atbildot par naidu kurnošiem komentāriem, kas sproģi piedēvēti. Viņš gan tiesā pierādījis, ka nav vainīgs. Tagad Nacionālā spēka savienība pajukus, katrs aizgājis savu ceļu. Taču pirms 6 gadiem 9. maijā par NSS līdera aizturēšanu sproģis bija ļoti nepatīkami pārsteigts. Šajā gadījumā okupantiem atļauj iet maršēt gājienā par Rīgas ielām, bet mums latviešiem balsts savu viedokli mūsu tiesiskajā valstī ir aizliegts. Sproģis joprojām 9. maijā dodas uz Uzvaras parku, lai ar videokamaru iemūžinātu tur notiekošo. Tur es smeļos šo enerģiju, šo savu pārliecību. Jā, es tur nobildēju, teiksim, es griežos pie policijas, norādu, ka šie cilvēki urinē, ka viņi špļaudās, ka viņi lieto alkoholiskos dzērienus. Mums pienākums tātad vienkārši ir smelties tur šo spēku. Pagaidām Sproģis nevienā partijā nav iestājies, taču viņš ir pārliecināts, ka politiskiem procesiem aktīvi jāseko līdz. Iespējams, 16. marta aktīvists kādreiz atradīs dombiedrus un ielauzīsies arī politiķu rindās. Jānis Vērsīgmārs Stemkevičs, Andrejs Skangals, TV3 ziņas. Pēc ziedu nolikšanas pie brīvības pieminekla. Leģionāri, viņu radinieki un atbalstītāji devās uz brāļu kapiem Lestenē. Emocionāla gaisotnē sirmē vīri turpināja atcerēties kritušos draugus un kaujas pret sarkanu armiju. Katru gadu leģionāru paliek aizvien mazāk. Toties karavīru atceres pasākumā brāļu kapos Lestenē pulcējās daudz cilvēku. Šoreiz ieradās aptuveni 500. Viņu vidū karavīru radinieki, atbalstītāji, politiķi, korporāciju pārstāvji un, protams, leģionāri. Pie kritušo tuvinieku un cīņu biedru kapu plāksnītēm nolika ziedus, aizdedzināja svecītes. Man divi tēvu brāļus, kas saka, viens krit šita pie Lestenes. Un otru, kā saka, sūtīja uz Vāciju, tā viņš pazīja. Mēs vēl dzīvē esošie latviešu leģionāri esam kopā ar šiem 1000 vīriem, kas šeit ir apēdīti. Un kopā ar tiem 1000, kuru kapu vietas nav zināmas. Sirmie karavīri emocionāli atcerējās kara laiku. Tolaik Latvijas valsts nepastāvēja, tāpēc piespiedu kārtā nācās Vācu armijas uniformā cīnīties par mūsu valsts neatkarības atjaunošanu. Mans tēvs cīnījās par brīvu Latviju 19. gadā. Viņam bija Anglija pie uniformumā. Un Ross Enfield Trophy rokā. Un miljonus pasturi no Anglijas. Nu, kas tad? Kam taisnība, kam nav taisnība, sakiet būs. 1944. gadā no 16. līdz 18. martam pie Veļīkajas upes Krievijā apvienojās divas latviešu leģiona divīzijas. Notika sīvas kaujas pret sarkanu armiju. Bojā gāja tūkstošiem latvieši, daudzi pazuda bez vēsts. 1952. gadā organizācija Daugavas vanagi 16. martu noteica par leģionāru piemiņas dienu. Leģionāri un viņu radinieki asi nosoda tos, kuri viņus sauc par fašistiem. Es braucu no pirmās reizītes. Ja? Un tad bija stipri vairāk tie leģionāri. Ja? Un tagad viņi ir veci. Un viņiem nekāda palīdzība netiek sniegta. Partizāniem tiek samaksāti pie pensijas 50 lati. Leģionāri ir nicināti no mūsu tautas. Lestenes apkārtnē dežūrēja daudz policistu un zemessargi. Leģionāru pretinieki Lestenē neieradās, tāpēc piemiņas pasākums aizritēja bez starpgadījumiem. Gundis Meisters, Ingmārs Stankēvičs, TV3 ziņas. Neraugoties uz nokaitēto emocionālo fonu, nopietnas konflikts šodien izdevās novērst. Rīgā aizturēja vien 3 cilvēkus. Ministra prezidents Valdis Dombrovskis uzslavējis drošības dienests par veiksmīgu darbu. Tikmēr iekšlietu ministrija ķērusies pie grozījuma sagatavošanas likumos, vēloties mainīt pašreizējo pasākumu saskaņošanas kārtību. Kārtības sargi atzīst, ka aizvadīts līdz šim mierīgākais 16. marts ļoti ilgā laika periodā. Ir pamatots cerības, ka nākamgad ažiotāžu būs vēl mazāk. Tomēr, lai tā notiktu, iekšlietu ministrija rosina pieņemt likuma izmaiņas, kas liektu pretēju viedokļu paudējiem vienlaiks organizēt pasākums pie brīvības pieminekļa.
Valsts policija uzskata, ka galvenais uzdevums ir izpildīts ar uzviju. Vecrīgā un pie brīvības pieminekļa šodien nav notikusi neviena sadursme. Aizturētas tikai trīs personas. Viena persona par sabiedriskās kārtības traucēšanu. Viņš lamājās necenzētiem vārdiem un traucēja policijas darbiniekiem veikt viņu dienas pienākumus. Un divas personas tika aizturēta viena par nacistu simbolikas izmantošanu, otra par PSRS simbolikas izmantošanu. Visos šajos gadījumos sākts administratīvās lietvedības. Policija gan akcentē, ka ļoti daudz no paveiktā palicis aiz priekškara. Ar radikāļiem esot veikts ļoti nopietnas pārliecināšanas darbs. Drošības policija sagatavojas tādu, kā pagaida melno sarakstu personām, kurām tieši 16. Martā nebija brīvi iebraukt Latvijā. Esot saņemts signāli, ka skinhedi no Lietuvas, Ukrainas un Vācijas saņēma uzaicinājumu ierasties, lai dotu pretsvaru pašmāju antifašistiem. Paldies iekšlietu struktūrām par to darbu, kas ir izdarīts nodrošinot sabiedrisko kārtību. Mēs redzējām, ka arī faktiski visi šie notikumi pagājuši bez nopietniem incidentiem. Tā kā tiešām iekšlietu struktūras ir nopietni pie šī jautājuma strādājušas. Iekšlietu ministrs gan uzskata, ka sabiedrībā saspīlējums joprojām ir augsts. Tāpēc, lai nākamgad maksimāli mazinātu konflikta riskus, nepieciešams izmaiņas likumos. Brīvs piemērs, manuprāt, nav tā īstā vieta, kur nu, reiz gadā mums pārmet visu pasauli, ka mums atzīmes fašismas. Ja? Tādēļ, manuprāt, ja mums izdotos nodalīt šo pasākumu, kas restīvi tie pasākumi nenotiktu vienlaicīgi, manuprāt, tas arī zaudētu savu aktualitāti, tad arī atspoguļošanai un nebūtu atklātas pretnostatīšanās, konfrontācijas iespējamās policistu skaitliskais, nu, kas arī rada tādu iespēju. Mainot pasākumu pieteikšanas kārtību arī tiktu lausts aburtais loks, ka Rīgas doma vispirms aizliedz, bet tiesa vēlāk atļauj 16. Marta pasākumus vēl vairāk uzkurinot kaislības. Jānis Eglīts, Raids Valskalns, TV 3 ziņas. 16. Marta pasākumiem, kā vienmēr, pievērst arī ārvalstu mediju uzmanību. Ierastajā interpretācijā tos atrāda arī Krievijas lielākās televīzijas. Nacisms Latvijā esot atzīmes un Rīgas centrā notiekošais esot kauntraips visai Eiropai. Daļā Krievijas televīzija leģionāru piemiņas dienas pasākumu bija galvenā ziņa. Ar to uzsāk raidījumu atgādinot, ka nesen Latvijā norisinājies referendums par krievu kā otru valsts valodu. Sabiedrība atmosfēra esot nokaitēta. Tādēļ policija īpaši pastiprinātā režīmā gādājot par Waffen-SS atbalstītāju drošību. Rīgas centrā šajās minūtēs gājienā dodas cilvēki, rokās turot nacistisko simbolu. Tā lielākā daļa civilizētās pasaules asociējas ar vienu no asiņainākajiem režīmiem vēsturē. Taču diktoši noklusēja to, ka plakātos svastika bija pārsvītrota, tāpat kā sirpju nāmu ratās ar parakstu neokupācijas varām. Neviens no Krievijas medijiem neaizmirst pieminēt Latvijas prezidenta Andra Bērziņa teikto, ka leģionāru priekšā būtu jānoliec galva. Krievijas medija gan nezinot, kurā vietā Bērziņš galvu noliks. Te visu politiķi, izņemot radikāļus, Latvijā esot pametuši, vai devušies atvaļinājumā vai saslimuši. Savukārt ielā sastaptie cilvēki stāst, ka nevēlas pieļaut nacismu atzimšanu Latvijā. Mediju uzsver, ka Eiropas Savienība esot rekomendējusi Latvijai vienreiz par visām reizēm aizliegt maršu Rīgas centrā. Taču Rīgas domas aizlieguma nacisti pārsūdzējuši tiesā. Lai situāciju dramatizētu, līdz pēc sižeta par leģionāriem, piemēram, NTV pārraidīja kriminālziņu par lielās TV's karu veterānu. Viņam nozakts medaļas un aizdzināt māju. Tikmēr leģionāru piemiņas dienas pretinieki bija sarīkojuši protestus pie Latvijas vēstniecībām Igaunijā un Krievijā. Arī Maskavā viņi nebija daudz vīriešu nemitīgi izsauca saukļus, kas atspoguļojās arī viņu plakātos. Nacistam mogilu! Nacistam mogilu! Nacistam mogilu! Nacistam mogilu! Маршируйте в аду! Маршируйте в аду! Laicināt protestētājus kļūt agresīvākiem. Viens no vīriešiem stāstīja, ka šodienas akcijās Rīgā piedalās vadošie politiķi. Tas esot apkaunojuši un jāpieprasot Krievijas varas iestāžu iejaukšanos. Līnda Bagone, TV 3 ziņas. Tā pagājušī diena Rīgā, Lestenē un citur. Bet citu redzējumu uz 16. Marta no citas vietas savam svētdienas raidījumam gatavo kolēģi no raidījuma nekā personīgi. Viņi devušies uz leģionāru cīņu vietām Krievijā Volkovā pie Veļīkais upes. Pilnīt ieskats svētdienas. Еще вот только металлические заборчики подвести, площадь расчистить, и все готово к главному латвийскому шоу – стяге. Šādi izskatās 16. Marta kaujas vietas, un aptuveni šādi laikapstākļi bija arī 1944. Gada 16. Martā, kad šeit par šiem kolicienu augstienē sākās cīņa par šo vietu.
Latviešu un krievu mīti par 16. Mārtu latviešu un krievu žurnālistu acīm. Sandijs Semjonos un Oļegs Ignatjevs. Nekā personīgi speciāli izlaidumā svešais karš. Svētdien bez 10:08 TV3. Es no klepus nebaidos.